Līgums par Inčukalna Gudrona dīķu attīrīšanu, ko te jau pirms 5 gadiem svinīgi parakstīja vīdes ministrija un sijās konto būve, nu kļuvis par pamatīgu strīdus objektu. Valsts vīdes dienests un projekta izpildītājs apvaino viens otru melos un abu pušu līguma interpretācijas kardināli atšķiras. Projekta virzība tikmēr apstājusies, stāsta Anete Bērtoja. Šķindot šampāniešu glāzēm pirms teju 5 gadiem tika noslēgts finansiāli un arī veicamo darbu ziņā līdz tam Latvijā apjomīgākais līgums vides jomā. Gudrona dīķu attīrīšanas līguma dokumentācija veidoja 3 biezas mapes un nebija šaubu, tajā viss atrunāts līdz niansēm. Šobrīd tieši dažādās šī līguma interpretācijas ir iemesls, kāpēc projekta nākotnē ir apdraudēta. Pērnvasarā, gadu pēc datuma, līdz kuram līgumā bija paredzēta iespēja ziņot par problēmām darbu veikšanā, līguma summa tika palielināta no 30 uz 45 miljoniem eiro. Sijās konto būvi toreiz norādīja, ka Gudrona ķīmiskā formula izrādījusies atšķirīga no līgumā minētās un tas darbus sadārdzinājis. Valsts vides dienests neiebilda. Hidroģeologs Ivans Semjonovs, kurš pats agrāk bija cīnījies par Gudrona dīķu iekļaušanu Eiropas bīstamo vietu sarakstā, raidījuma de facto kolēģiem gan toreiz skaidroja, ģeoloģiskajā izpētē kļūdas procents esot gan augsts, lai atrastu nevienu vienu iemeslu darbu sadārdzināšanai. Ja mani pieicinās skonta, es to nedarīšu, bet varētu to izdarīt. Es atrastu, kur tagad vēl 10 miljonus viņi varētu pieprasīt. Bez šauba. Tagad skonto būve atkal paziņojusi, ka esošā finansējuma ietvaros projektu noslēgt nevar. Šoreiz, jo Gudrona daudzums dīķi izrādījies lielāks nekā minēts līgumā. Valsts vides dienestā gan norāda, maksimālais publiska iepirkuma līguma summas palielinājums 50%, veikts jau pērn un atkārtots sadārdzinājums nav iespējams. Tā vietā dienests uzstāja, ka pēc līguma skonto būvē dienvidu dīķis jāiztīr pilnībā neatkarīgi no Gudrona daudzuma tajā. Viņiem bija pieejama visa informācija, izpētēs paredzamā noteiktā informācija arī par šiem apjomiem un tajā skaitā arī par to, kad apjoma iespējams tur varētu būt vairāk un viņi par to visu zināja. Cipari līgumā parādās indikatīvi, lai mēs vispār varētu saprast, par ko mēs runājam, bet projekta mērķi ir tīra un sakopta vieta. Tas ir pilnīgs muļķības, nepatiesība, jo mūsu līgums ir slēgts pēc starptautiskās organizācijas FIDIC noteikumiem, kur tiesnesis Londonā, arī Devs mēs ir atzinām, kurš man šeit arī ir, ka tā nav. Tā ir aplamība. Ja? Mums ir teikt, definēta konkrēta lieluma, kuras arī mēs varam šī līgumā izdarīt. Mēs nekādā veidā nevaram par saviem līdzekļiem vērst pa labu to, ko valsts vides dienests iepriekš nav paredzējis. Otrs ziemeļu dīķis savulaik aizbērts. Darbiem pie tā attīrīšanas bija jāsāk šī gada aprīlī, bet projekta tehniskais līgums vēl nav parakstīts. Un droši vien arī netiks. Sijās konto būve nāk uz klajā ar paziņojumu, ka gada sākumā veiktās pārbaudēs secināts, dīķi ir 14 reižu vairāk Gudrona nekā pēc līguma paredzēts izņemt. Vides dienestā par skonto būvas pārsteigumu brīnās un norāda, Gudrona apjoma ziemeļu dīķī visiem bija zināms jau no projekta pirmsākumiem. Taupības nolūkos ar Eiropas komisijas apstiprinājumu savulaik lēmts izrakt tikai 7000 kubikmetru, bet piesārņojumu, kas atrodas tālāk no gruntsūdeņiem, likvidē citādi. Tas ir zināms no 2008. gada, ka tā teritorija ir apmēram šādā apjomā piesārņota. Skonto būvu ir arī visu laiku zināms. Protams. Kāpēc? No 2006. Vispār ir stāsts. Es nezinu. Jūs, slēdzot līgumu attiecībā ar šo ziemeļu dīķi, nezinājāt, ka tur ir viss šis pārējais apjoms? Protams, nē. Manuprāt, tā ir bīstama lieta. Eiropa ir tālu, viņi var saskaņot ļoti daudz ko. Mums pašiem šeit ir jādzīvo. Es gribētu, lai atbildīgāk valsts vides dienests pie šai problēmai. Jo es domāju, ka, ja jūs uzjautāsiet cilvēkiem, kas dzīvo 10-20 km rādījusā no šīs vietas, jūs dzirdēsiet, ko viņi par to domā. Sijās konto būvi šobrīd no valsts gaida 6 miljonus par pēdējos mēnešos padarīto. Noprotams, ka darbu turpināt uzņēmums negrasās. Es gribētu saņemt to naudu, par ko mēs esam godprātīgi un ļoti kvalificēti izdarījuši. Ja? Un nākošos darbus, lai dar kāds cits, kurš ir labāks un spējīgāks. Bet tātad jūs negrasaties pabeigt līdz galam to projektu? 96 tūkstoši, vēl 14 tūkstoši, varbūt vēl. Es jau nezinu, cik tur ir.
Jāpiebilst, ka dīķu attīrīšanas projekts jānoslēdz līdz 2019. gada martam, pretējā gadījumā tas netiks finansēts no Eiropas Savienības fonda līdzekļiem. Valsts vides dienests uzskata, ka izsludinot jaunu iepirkumu konkursu par darbu pabeigšanu jau šovasar termiņā izdotos iekļauties. Šobrīd gan komunikācijas starp abām pusēm ir apstājusies un paredzams, ka to atsāks pēc svētkiem abu pušu juristi. Aneta Bērtula, Valters Blums, Latvijas televīzija.